Bet man svārts vēl kaut ko nozīmē, dzīti? Ļoti maz cilvēkiem. Ja paklausies, no tevis ir atkarīga mana dzīvība. Ja es tev saku, nē, to tas arī nozīmē. Ar hakerēšanos es nenodarbošos. Lūdzu, Denis. Ko, draudz? Iesu parunāties? Iesim, pameklēsim kādu klusāku stūrīt. Tas ir labi, ka jūs tā feina kūšaties. Nu, ko tagad? Nu, kā tu citādi? Nu, ko? Ko tu teici? Neko. Varbūt, ka pa mēriņam un tad ķeramies klāt pie līgumu parakstīšanas. Jā, varam ķerties klāt arī pie līgumu parakstīšanas, tikai mums ir viens noteikums. Tavai sievai Elvīrai jābūt klāt pie līgumu parakstīšanas. Jo kādam jau ir jāgrēs no mūsu sabiedrība tik nopietnā brīdī. Vai ne, puikas? Kā tad? Ko tu teici? Kā tad? Jā, nu es nesapratu, kāds viņai ar to sakars. Pats tiešākais. Līguma parakstīšana, tas ir tas pats, kas stāšanās laulībā. Jābūt pilnām abām pusēm. Protams. Kā tad? Nu, labi, ja savādāk nevaru. Es viņu tūlī pasaukšā jūtēties kā. Paldies, jā. Ko viņš teica? Atvedīs Elvīras kundzi. Kurcas? Jā. Tu, Pajoli, nesaproti, ka nauda vajadzīga mums šodien? Pagaidiet. Man ir nauda. Tek ir nauda. Protams, tā nav visa, bet tuvākā laikā es visu atdošu. Nē, tu neko nesaproti. Tā vietā, lai skačotos, es laiku tērēju tev uz tevi. Es jums arī visu kompensēšu. Es atdošu naudu. Tu gribēji sev no citiem sastrādāt. Domāju, ka izmēģināsim. Bet ciešu. Zeta? Ātri taisies. Uz kuriem? Ātri taisies, ja jātiekas ar maniem sadarbības partneriem. Vai tad viņi jau neaizbrauc? Viņiem tad vakar jau bija jālūk. Mēs spriedēmē lūdzu, bet taisies. Viņi ir gatavi parakstīt to līgumu. Aivar, labi, ka es ar viņiem nesatikos viesnīcā. Iedomājies, es tava kundze un šitajā te viesnīcas formu. Lūdzu, pasteidzies. Kā patika? Nu, un kurš tagad teiks paldies? Paldies. Un atceries, ja rīt nebūs nauda, mēs tavus pirkstiņus pa vienam salauzīsim krikš, krakš, un klavieres vairs nekad nespēlēs. Tu tikai neuzvedies tā kā iepriekšējā reizē. Neklusē, ja tev kāds kaut ko jautā. Un nesēd kā ūdeni mutē ieņemus. Aivarīt, bet tu pats man pagājušo reizi liki. Pagājušo reizi es teicu tā, šoreiz es saku tā. Jā, es darīšu tā kā tu liksi. Un domā. Domā līdz, ko tu saki. Es domāšu. Un runā. Runāšu. Jā, izsaka savu viedokli. Es izteikšu savu viedokli, jā. Izteikšu viedokli. Koķetēšu. Jā, man vajag, lai... Bet tu viņiem iepatīcēs. Nu, saprot, man vajag parakstīt to līgumu. Parakstīšu, visu. Senta, tu neko neparakstīsi, viņi parakstīs. Nu, labi, viņi parakstīs. Nu, skaties, ir labi tagad. Ko? Nu, būs jau labi. Ir tas kāpēc lakat? Kurā numurā Elzbiet dzīvo? Mums sai asinīs. Ar vienalga es tev uzdevu jautājumu. Es tev. Tā Elvīrā tomēr kaut kas ir. Ja viņa nebūtu precējusies ar Aivaru. Goda vārds. Es domāju, ka manai nelaiķa sieviņa nekas nebūtu pretī. Jo. Viņai jau nu nekas nebūtu pretī.
Tu zini? Kad es paskatījos jūrmalā uz tiem skuķiem. Ko tu teici, kādiem gurķiem? Es teicu skuķiem jūrmalā. Jā, jā, jā. Nu, nav kaut kas. Bet kad paskatās uz Elvīru, tad tur ir kaut kas nopietnis, kaut kas īsts. Ja es nebūtu precējies un viņu, protams, arī, tad mums abiem, mintauti, būtu divu kauja viņas dēļ. Elvīru, kur tu tāds mēdīgs? Nā, zin, ko es tev teikšu? Ja Elvīra nebūtu precējusies ar Aivaru, un es būtu brīvs tāda. Sveiki, kungi! Sveiki, sveikātams, vienītāt! Visu cieņu! Jā, nu, štabat ļogaiši. Kungis, paglāzē vīna? Jā, protams, protams, mums būtu gods iedzēt kopā ar jūsu kundzi. Kundze? Kundze? Kas ar tev noticis? Kas tev ir? Dēnijs? Tu pie visas vainīga. Par ko tu runā? Es līdz rītdien endot būšu 10 000 ar mani cauri. Pagaid, kāds 10 000, kāds viņam sakars ar mani? Tās dēļ es pazaudēju visu savu karjeru, visu. Kas par buķeti? Un kas par pēc garšu, Aivar? Ja tavā vīna kolekcijā vēl daudz slēdu pudeļu, tad mēs tik drīz prom nebrauksim. Man gandrie salsi un dārgiem ir visai. Jā. Nu labāk kādu saldo stiprināto, vismaz kaut kādu jēgumu un salda pēc garša. Ko viņa teica? Elvīram joko. Es joko. Elis, tev, es mīlu tevi. Tas pirms 5 gadiem, tas bija tik muļķīgi. Es tev zvēru, es negribēju iegūt tavu tēvu firmu. Tas viss tik muļķīgi sanāca tā grāmatveda. Visu saputroju. Pagaidi, Denis, tu zini, ka tas, ko tu man tagad saki, tā nav patiesība. Tā ir patiesība, jā. Tu man vienīgajam par visu bija jāsamaksā. Man atņēma darbu, man atņēma dzīvi, man atņēma tevi. Es visu pazaudēju, tad es izmisumu gāju tur spēlēt tevi stūbajā kazino. Denis, ko tev vajag no manis? Denis, tev vajag naudu. Jā, tev man jāpalīdz. Tu esi vienīgā, kam es varu uzticēties. Tu esi vienīgā, ko es mīlēju. Ko es mīlu, jā, es zinu, es visu esmu izdarījis ne tā. Es pats pie visu esmu vainīgs. Bet ja tu man nepalīdzēsi, tad jau rīt manis nebūs. Tenis, tev tā kā sins. Jā, tā kā. Teicēs, ka man iztecēs. Varbūt jums vēl glāzi vīna? Oi, kaut vai divas. Jā, lai kungi, izklēdē, bet varbūt, ka mēs beidzot varētu sirties pie tās līguma parakstīt.